esmu cūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Cūciņa Pepa. Pārģērbšanās. Pepa un Džordžs spēlējas mammas un tēta guļamistabā. Kas tas? Pepa atradusi kasti ar vecām drēbēm. Tā ir tēta cepure. Un tā ir mammas kleita. Džordžs, pārģērbsimies un izliksimies par mammu un tēti. Tā ir tēta cepure. Un tā ir tēta žakete. Sveicināts, tēti! Tagad mana kārta. Tā ir mammas kleita. Tā ir mammas cepure. Tēti, kur ir tavi apavi? Man arī vajag apavus. Man jāizskatās skaistai, gluži kā mammai. Pepa atradusi mammas grimelādi. Vispirms pūderi. Jauki. Tagad lūpu krāsu. Kas par skaistu mammu? Nāc, tēti, laiks doties uz darbu. Mamma strādā pie datora. Sveika, Pepa. Sveiks, Džordžs. Piedodiet. Pepa, es tikai sasveicinājos. Es neesmu Pepa. Es esmu mamma. Jā, protams. Sveika, mamma. Sveika. Un tas ir tētis. Džordžs. Un sveicināts, tēti! Atvaino, mums vēl jāpaveic daudz darba. Halo? Jā, dari to. Nē, paldies, atā! Pepai patīk tēlot mammu. Bet Džordžs sāk garlaikoties. Piedod, tēti, es gandrīz pabeidzu. Tā, viss. Nāc, tēti, pienācis laiks tev arī pastrādāt. Atā, mamma un tēti. Atā. Tētis dārzā roka. Sveika, Pepa. Sveiks, Džordžs. Es neesmu Pepa, es esmu mamma. Un tas ir tētis. Tētis šeit ieradies, lai strādātu. Tas ir ļoti jauki no tavas puses, tēti. Palīdzi man, tā ir ļoti dziļa bedre. Es ceru, ka nedari to savās labākajās drēbēs, tēti. Es arī gribu kārtīgi rukšķēt. Saldējums visiem! Saldējums! Pepa, Džordžs, jums jānovelk dubļainās drēbes pirms ēdat. Es esmu mamma, un tas ir tētis. Vai esi pārliecināta? Jā! Kur ir Pepa un Džordžs? Mēs nezinām. Žēl gan, jo man ir viņu mīļākais saldējums. Bet ja nevaram viņus atrast. Te mēs esam! Pepa, Džordžs! Te jūs esat. Jā, mamma, mēs tikai izliekamies par tevi un tēti. Mēs patiešām noticējām. Tulkoja Roberts Dreja, tekstu lasīja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions. Thank you.
esmu cūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Cūciņa Pepa. Lidināt pūķi. Ārā ir spoža saulaina diena. Pepa ar ģimeni ir parkā. Viņi lidinās pūķi. Džordžs pirmais lidinās pūķi. Džordžs skrien, cik ātri vien var. Bet pūķis nelido. Džordžs, tu nepareizi dari. Tu nebiji pietiekami ātrs. Tagad mana kārta. Pepa skrien, cik ātri vien var. Bet pūķis joprojām nelido. Pūķis bez vēja nelidos vienalga, cik ātri skriesi. Ak, mums vienkārši jānogaida līdz saceļas vējš. Ak. Paskatāties! Sāk parādīties vējš! Tagad, kad ir vējains pūķis, varēs lidot. Vējš tagad ir diezgan spēcīgs. Vējš tagad ir ļoti spēcīgs. Džordž! Pepa! Paldies, tēti! Tētis lidina pūķi. Urā! Augstāk, augstāk! Tētis ļoti labi lidina pūķi. Jā, esmu eksperts šādās lietās. Uzmanies no kokiem! Pūķis kādā var ieķerties! Nesatraucies, es zinu, ko daru! Ak vai, pūķis ieķēries kokā? Ak nē! Ak vai! Nesatraucies, Džordž! Tētis to dabūs atpakaļ! Urā! Jā! Uzmanīgi, tur ir liela dubļu peļķe! Pepai un Džordžam patīk lēkāt pa dubļu peļķēm. Vai varam lēkt peļķē? Lūdzu! Nē, es negribu, lai sasmērējieties. Ak! Ak, kāpjoties, bērni! Lūdzu, esi uzmanīgs, tēti! Es zinu, ko daru! Lūdzu, esi uzmanīgs! Tikai nedaudz tālāk, tēti! Tēti, tu esi pārāk smags tam zaram! Muļķības! Es zinu, cik smags es esmu! Izdevās! Urā! Tētis izglābis pūķi! Ak vai! Visi notriepti ar dubļiem! Tie ir tikai dubļi! Par laimi tētis nav cietis, un pūķis vairs nav kokā! Urā! Mamu, tagad, kad esam dubļos, vai varam lēkāt pa peļķi? Laikam jau jā. Beigu beigās dubļaināki jau nekļūsiet. Un šķiet, ka tētis jūs mazgās. Ak. Pepai un Džordžam patīk lēkāt dubļu peļķēs. Mamai un tētim arī patīk lēkāt pa dubļu peļķēm. Visiem patīk lēkāt pa dubļu peļķēm. Lēkāt pa dubļu peļķēm ir tikpat jautri, kā lidināt pūķi. Tulkoja Roberts Dreja, tekstu lasīja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions. A
esmu cūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Cūciņa Pepa. Dubļu peļķes. Šodien ārā līst, tādēļ Pepa un Džordžs nevar ārā spēlēties. Tēti, ārā vairs nelīst. Vai varam iet ārā spēlēties? Labi, dodaties. Pepai patīk lēkt dubļu peļķes. Man patīk dubļu peļķes. Pepa, ja gribi lēkāt pa dubļu peļķēm, tad tev jāuzvelk zābaki. Piedod, mamīt. Arī Džordžam patīk lēkāt pa dubļu peļķēm. Džordž, ja gribi lēkāt pa dubļu peļķēm, tad tev jāuzvelk zābaki. Pepai patīk rūpēties par savu brāli, Džordžu. Džordž, atradīsim vēl kādu peļķi. Pepai un Džordžam ir ļoti jautri. Pepa atradusi nelielu peļķi. Džordžs atradis lielu peļķi. Paskaties, Džordž, tur ir patiesi liela peļķe. Džordž grib pirmais lēkt lielajā peļķē. Apstājies, Džordž. Man vispirms jāpārbauda, vai ir droši. Labi, tā ir droša. Piedod, Džordž, tie ir tikai dubļi. Pepai un Džordžam patīk lēkāt pa dubļu peļķēm. Nāc, Džordž, parādīsim tētim. Žēlīgais! Tēti, tēti, uzmini, ko mēs darījām. Ļauj man padomāt, vai skatījāties televizoru? Nē, nē, tēti. Vai tikko bijāt vannā? Nē, nē. Es zinu, jūs lēkājāt pa dubļu peļķēm. Jā, jā, tēti, mēs lēkājām pa dubļu peļķēm. Un paskatāties, cik netīri jūs esat. Bet tie ir tikai dubļi. Saslaucīsim visu, pirms mamma to redz. Tēti, kad būsim to satīrījuši, vai jūs ar mammu arī nāksiet paspēlēties? Jā, varam spēlēties dārzā. Pepa un Džordžs uzvilkuši savus zābakus. Mamma un tētis uzvilkuši savus zābakus. Pepai patīk lēkāt pa dubļu peļķēm. Visiem patīk lēkāt pa dubļu peļķēm. Tēti, paskaties, cik tu netīrs esi. Tie ir tikai dubļi. Tulkoja Roberts Dreija, tekstu lasīja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions. Thank you.
esmu cūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Cūciņa Pepa. Vējainā pils. Pepa ar ģimeni šodien dosies ārā. Pepa, Džordž, šodien mēs dosimies uz vējaino pili. Kas ir vējainā pils, tēti? Tā ir pils ļoti augstā kalnā. Džordžam patīk pilis. Vējainā pils izklausās pēc garlaicīgas lietas, kas patīk puišiem. Nē, Pepa, tev patiks. No vējainās pils paveras lielisks skats. No tā var pat redzēt vecmāmiņas un vectētiņa māju. Tad brauksim. Es lasīšu karti, un mamma vadīs mašīnu. Vai esi par to pārliecināts, tēti? Kad tu lasi karti, mēs vienmēr apmaldāmies, un tu paliec īgns. Mēs neapmaldīsimies, un es nebūšu īgns. Vējainā pils esam ceļā! Vai drīz būsim galā? Negluži! Ak! Vai gribi uzspēlēt spēli? Jā, lūdzu! Spēlēsim, es pamanu! Labi, es pirmais. Tētis slepus uz kaut ko paskatīsies un pārējiem jāmin, kas tas ir. Es pamanu ar savu mazo aci kaut ko sarkanu. Sarkanu? Mana kleita? Tā ir sarkana. Nē, tā nav tava kleita. Mašīna. Tieši tā, mūsu sarkanā mašīna. Tagad es... Es pamanu ar savu mazo aci kaut ko zilu. Džordža zilais krakls. Nē. Vai tas ir kaut kas, kas ir mašīnā? Nē. Vai padodaties? Jā. Debesis. Zilās debesis. Es uzvaru. Tēti, vai zini, kur esam? Es ļoti labi zinu, kur esam. Lai gan šis ceļš neizskatās pēc tā ceļa, kas ir kartē. Ak, tēti. Mēs esam apmaldījušies. Mēs neesam apmaldījušies. Kā mēs no šejienes tiksim līdz vējainai pilī? Mirklīti. Es zinu. Piezvanīsim vecmāmiņai un vectētiņam. Nav nekādas vajadzības zvanīt vecmāmiņai un vectētiņam. Es aizvedīšu mūs uz vējaino pili, pat ja tas prasīs visu dienu. Mums nav visa diena. Halo, runā vectētiņš! Vectētiņ, esam apmaldījušies pa ceļam uz vējaino pili. Vai tētis lasa karti? Jā, tētis lasa karti. Un viņš šobrīd ir ļoti īgns. Es neesmu īgns. Vislabākais maršruts ir sekojošs. Turaties uz galvenā ceļa līdz ieraugāt priekšā vējaino pili. Paldies, vectētiņ! Mums jāturas uz galvenā ceļa līdz ieraugām vējaino pili. Gluži kā domāju. Paskatāties, vai tā ir pils? Jā, tā ir vējainā pils. Aiziet mašīna. Aiziet mašīna. Tev tas izdosies. Urā! Pepa ar ģimeni sasniegusi vējaino pili. Tā ir tik augsta. Iesim iekšā. Skats no augšas ir fantastisks. Kas par skatu? Mamu, vai tā ir vecmāmiņas un vectētiņa māja? Jā, tā ir. Tā ir tik tālu. Paskatīsimies caur teleskopu. Vai varu pirmā? Jā, bet pēc tam palaid Džordžu. Teleskops padara visu lielāku. Es redzu vecmāmiņu un vectētiņu. Paskaties, Džordž. Vectētiņš, baba. Džordž māja vecmāmiņai un vectētiņam. Naivais, Džordž. Vectētiņš un vecmāmiņa ir pārāk tālu, lai redzētu, ka māja. Es zinu, piezvanīsim. Hello! Vectētiņ, mēs jūs redzam no vējainās pils. Pamāj mums! Vecmāmiņa un vectētiņš mums māj! Man patīk vējainā pils! Tulkoja Roberts Dreja, tekstu lasīja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions. Thank you.
esmu cūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Cūciņa Pepa. Paslēpes. Pepa un Džordžs spēlē paslēpes. Tagad ir Džordža kārta slēpties. Viņam jāatrod vieta, kur paslēpties, pirms Pepa pabeidz skaitīt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Džordža atradas vietu, kur paslēpties pēdējā mirklī. 9, 10, gatavs vai nē, es meklēju. Pepa jāatrod, kur Džordža slēpjas. Atradu. Pepa atradusi Džordžu. Džordž, tevi atrast bija pārāk vienkārši. Tagad Pepas kārta slēpties. 1, 2. Es palīdzēšu Džordžam skaitīt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Labi, Džordž, atver acis. Džordžam jāatrod, kur Pepa slēpjas. Ak! Pepa neslēpjas zem galda. Džordž, vai apspēri pārbaudīt otro stāvu? Pepa nav zem gultas. Kas bija tās savādā skaņa? Pepa nav aiz aizkariem. Atkal tā savādā skaņa. Kas gan tas varētu būt? Džordž atradis, kur Pepa slēpjas. Džordž mani atrada. Tagad tētim jāslēpjas. Manuprāt, Džordžam vajadzētu vēlreiz pamēģināt. Bet Džordžam nepadodas slēpties. Šoreiz viņam noteikti labāk veiksies. Aizver acis un sāc skaitīt. 1, 2. Atklāj, Pepa ļoti viegli atradīs Džordžu. 5, 6. Džordž, nāc šeit. 8, 9, 10. Gatavs vai nē? Es eju meklēt. Ak, Džordž neslēpjas zem galda. Bet Džordž vienmēr slēpjas zem galda. Vai apsvēri meklēt otrajā stāvā? Es zinu, kur viņš ir. Džordž ir rotaļlietu grozā. Ak! Džordž nav rotaļlietu grozā. Kur viņš varētu būt? Pepa nekur nevar atrast Džordžu. Tēti, es nekur nevaru atrast Džordžu. Ak, vai, kur viņš varētu būt? Patiesībā šķiet, ka par Džordžu rakstīt šajā avīzē. Džordž, es atradu tevi. Ak, Džordž, tā bija laba vieta, kur slēpties. Džordž visu laiku slēpās aiz tēta avīzes. Tulkoja Roberts Dreja, tekstu lasīja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions.
Esmu cūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Cūciņa Pepa. Mašīnas tīrīšana. Tētis vedīs ģimeni izbraucienā uz laukiem. Aiziet, vai visi ir gatavi? Gatava. Jā, tēti, esam gatavi. Bet mašīna nav gatava. Paskaties, cik tā ir netīra. Ak, nav tik traki. Tev vajadzētu redzēt iekšpusi. Ak, palaidnīgais, nekārtīgais tētis. Palaidnīgais, nekārtīgais tētis. Paskaties uz tiem atkritumiem. Avīzes. Tās ir manas. Saldumi. Tie ir mani. Dinozaura kungs. Dinosaurs. Mums jāiztīra mašīna, pirms dodamies izbraucienā. Tev taisnība, mammu. Mamma, vai varam palīdzēt? Jā, ja vēlaties. Urā! Tētim ir silts ziepjūdens, lai nomazgātu mašīnu. Ja tētis mazgā jumtu, mamma mazgā dzinēja pārsegu, Pepa mazgā durvis, Džordžs grib mazgāt logus, bet viņš ir pārāk mazs. Nabaga, Džordžs, es tev palīdzēšu. Džordža sūklis iekritis dubļainā peļķē. Džordžs, tu smērē mašīnu. Es nomazgāšu dubļus. Pepa, neizmanto! Dubļaino ūdeni! Ak, vai Pepa nolējusi mašīnu ar dubļainu ūdeni? Ak! Tas nekas. Ar dārza šļūteni to noskalosim. Vai varu turēt šļūteni? Pepa tur šļūteni un tētis atgriež ūdeni. Kur ir ūdens? Pepa, beidz! Piedod, mamīt! Tēti, lūdzu nogriez ūdeni! Satraukumam nav pamata! Ak, vai visi ir izmirkuši! Vismaz mašīna ir nomazgāta! Mēs visi esam nomazgāti! Ejam nožāvēties, es tikmēr nopulēšu mašīnu. Līdz vēlākam. Līdz vēlākam. Tētis tik labi pulē mašīnu, ka viņš tajā redz savu seju. Kas par smieklīgu seju? Vēl vairāk smieklīgu seju. Tā ir Pepa un Džordžs. Un mamma, kas par jauku spīdīgu mašīnu. Jā, esmu eksperts šādās lietās. Aiziet, es šodien vadīšu. Vai visi ir gatavi? Jā! Tad brauksim! Es ceru, ka šodien mašīna paliks tīra. Jā, mamu! Jā, mamīt! Mamu, mašīna atkal ir dubļaina. Palaidnīgā mašīna. Palaidnīgā, nekārtīgā mamma. Tulkoja Roberts Dreija, tekstu lasīja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions. Ah!
Esmu cūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Cūciņa Pepa. Ne īpaši vesela. Mamma un tētis tikko pagatavojuši brokastis Pepai un Džordžam. Brokastis gatavas! Pepai uz sejas ir sarkani izsitumi. Mamma, es nejūtos labi. Ak vai, Pepa, tu neizskaties īpaši labi. Nesatraucies, piezvanīšu dakterim Brūnajam Lācim. Dakteris Brūnais Lācis klausās. Pepa nejūtas labi. Viņa seja noklāta ar sarkaniem izsitumiem. Liekat Pepai gulēt gultā, un es tūlīt dodos ceļā. Dakteris Brūnais Lācis ieradies Pepai palīdzēt. Sveika, Pepa, kā tu šodien jūties? Ne īpaši labi. Izstiep lūdzu mēli. Tas nav nekas nopietns. Pepa ir vienkārši izsitumi. Vai man vajadzēs zāles? Izsitumi ātri pāries, bet ja vēlies, tad varu tev iedot zāles. Jā, lūdzu. Diemžēl tās īpaši labi negaršo. Atver muti. Cik negaršīgi! Tu esi ļoti drosmīga, ka vari to izturēt. Pepai jāpaliek gultā. Es vēlāk piezvanīšu, lai noskaidrotu, kā viņai klājas. Vai Pepa var pieņemt viesus? Jā, viņa var pieņemt viesus. Izsitumi nav lipīgi. Uzredzēšanos! Uzredzēšanos, dakteri! Mamu, vai es varu tagad celties? Dakteris teica, ka tev jāpaliek gultā, Pepa. Bet tas ir tik garlaicīgi. Dakteris Brūnais Lācis teica, ka vari pieņemt ciemiņus. Vai Aitiņa Sūzija drīkst mani apciemot? Aitiņa Sūzija ir Pepas labākā draudzene. Es piezvanīšu Sūzijas mammai. Nē. Labdien, Sūciņas kundze. Vai Pepa varētu aprunāties ar Sūziju? Sveika, Sūzija. Sveika, Pepa. Es nejūtos īpaši labi. Manas sejas ir sarkani izsitumi. Vai dakteris tevi apciemoja? Jā, dakteris Brūnais Lācis bija ieradies. Viņš teica, ka tas nav īpaši labi un ka esmu ļoti drosmīga. Vai tu pat tiešām esi slima? Jā, jā, es neizliekos. Man pat jāpaliek gultā. Dakteris Lācis man pat iedeva zāles, kas garšoja pat tiešām briesmīgi. Es tevi apciemošu. Es uzvilkšu savu medmāsas tērpu. Sūzija ieradusies apciemot Pepu. Sūzija uzvilkusi savas medmāsas tērpu. Sunītis Denīs un zaķene Rebeka arī ieradušies. Sveika, Pepa! Sveiki! Kā tu jūties? Ne īpaši labi, Sūzija. Man jāpaliek gultā. Ko varam darīt, lai tu justos labāk? Vari man atnest apelsīnu sulu. Labi. Šķiet, ka Pepa labi pavada laiku. Paldies, Sūzija. Vai tagad tu jūties labāk? Nedaudz. Denī, pajautā manai mammai, vai varu dabūt saldējumu. Un Rebeka, vai vari atnest no dārza ziedus? Dakteris Brūnais Lācis ieradies, lai noskaidrotu, vai Pepa jūtas labāk. Labi, medmāsa jau ieradusies. Kā klājas pacientei? Es neesmu īsta medmāsa. Es tikai izliekos. Skaidrs. Vai vēlies, lai pats viņu apskatu? Jā, lūdzu. Lieliski. Es vairs neredzu nevienu sarkanu izsitumu. Tu esi pilnībā atguvusies. Vai neesmu vēl nedaudz slima? Kā tu jūties? Manuprāt, man vēl vajadzētu nedaudz palikt gultā. Es gribu uzspēlēt spēli dārzā ar šo bumbu. Kurš grib piedalīties? Es. Es arī. Neticami. Pilnībā atveseļojusies. Tulkoja Roberts Dreja, tekstu lasīja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions. Thank you.
Esmu cūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Cūciņa Pepa. Pusdienas. Pepa un Džordžs ieradušies pie vecmāmiņas un vectētiņa pusdienās. Vecmāmiņa! Vēmiņa! Bērni! Vai gribat savākt dārzeņus pusdienām no dārza? Jā, labprāt! Vectētiņ! Baba! Sveika, Pepa! Sveiks, Džordž! Tas ir vectētiņa dārzeņu dārzs. Viņš visu izaudzējis pats. Kas tad tas? Dinosaurs. Dinozaurs. Izvēlēsimies dārzeņus pusdienām. Pepa, vai vēlies tomātus? Jā, vectētiņ. Džordž, vai tev garšo tomāti? Nē. Džordžam negaršo tomāti. Ak, vai! Vai jums abiem garšo salāti? Jā, vectētiņ. Nē. Džordžam negaršo salāti. Ak, vai! Man taču jābūt kaut kam, kas garšo Džordžam. Vai tev garšo gurķi? Fui! Džordžam negaršo gurķi, un viņam negaršo salāti, un viņam negaršo tomāti. Džordž! Kādi dārziņi tev garšo? Šokolādes kūka. Muļķīgais Džordž, šokolādes kūka nav dārzenis. Varbūt Džordžam garšos, kad tie būs sagriezti gardos salātos. Svaigi tomāti, salāti un gurķis. Vispirms tie jānomazgā. Pepa un Džordž palīdz vecmāmiņai nomazgāt dārzeņus. Varbūt pietiks mazgāt. Vecmāmiņa pagatavojusi tomātu dārzeņu un gurķu salātus. Vectētiņi, vai vari sasaukt visus pusdienās? Pusdienās! Vecmāmiņa pusdienās pagatavojusi picu. Un šeit ir salāti no vectētiņa tomātiem, salātiem un gurķiem. Labu apetīti! Džordž apēdis savu picu, bet Džordžam negaršo ne tomāti, ne salāti, ne gurķi. Ak vai, Džordž, vai tev negaršo salāti? Nē. Džordž, nogaršo šo gardo tomātu. Fui! Džordž, tas ir gurķis. Vectētiņš to izaudzēja savā dārzā? Nogaršo salātu, Džordž. Tas ir gards. Nomierinies, Džordž. Paskaties, ko es daru. Tagad tas ir dinozaurs. Dinosaurs. Džordžam patīk dinozauri. Džordž ēd tomātus, salātus un gurķus. Lieliski, Džordž. Vai gribi vēl, Džordž? Pilns. Vai esi pārāk pilns, lai iestu vēl tomātus, salātus un gurķus? Džordž ir pārāk pilns, lai ēstu. Džordž, vai esi pārāk pilns, lai vēl kaut ko ēstu? Džordž ir pārāk pilns, lai vēl kaut ko ēstu. Tad jau noteikti negribēsi šo šokolādes kūku. Šokolādes kūka! Manu dieniņ! Šķiet, ka Džordž atguvis apetīti. Tulkoja Roberts Dreija, tekstu lasīja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions. –
Esmu dzūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Dzūciņa Pepa. Mamma darbā. Mamma strādā pie datora. Tētis gatavo zupu pusdienām. Tēti, vai varam iet pie mammas un skatīties, kā viņa strādā? Jā, tikai netraucējiet. Viņai šodien jāpaveic daudz svarīga darba. Paldies, tēti! Mammai šodien jāpaveic daudz svarīga darba. Mamu, vai mēs ar Džordžu varam sēdēt tev klēpī un vērot, kā tu strādā? Jā, ja būsiet klusi. Pepai un Džordžam patīk vērot, kā mamma strādā pie datora. Mamu, vai varam spēlēt to datorspēli Laimīgā vistas kundze? Uzspēlēsim to vēlāk. Man tagad ir jāpastrādā. Mamu, vai varam tev palīdzēt ar darbu? Nē, Pepa, neaiztiec datoru. Un tu, Džordž, tu arī nedrīksti aiztikt datoru. Jā, Džordž, nedari šādi. Pepa, beidz. Piedod, mammu, es tikai rādīju Džordžam, ko nedarīt. Ak, vai, datoram nevajadzētu to darīt. Tēti! Tēti! Kas lēcies? Tēti, vai bari salabo datoru? Es pabeigšu pusdienas, kamēr tu salabo datoru. Labi, mamma, bet man tas īsti nepadodas. Paldies, tēti. Tētis salabos datoru. Varbūt, ja vienkārši izslēgšu, un tad atkal ieslēgšu. Tētis ir salabojis datoru. Urrā, tēti! Jā, esmu eksperts šādās lietās. Tēti, vai varam uzspēlēt datorspēli Laimīgā vistas kundze? Varbūt pajautājiet mammai. Mamma teica, ka varēsim to vēlāk spēlēt. Tad jau varat spēlēt, bet nezinu, kur ir disks. Tagad mana kārta. Tagad mana kārta. Kas tur notiek? Redzu, kā dators atkal strādā. Tulkoja Roberts Dreja, tekstu lasīja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions.
Esmu cūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Cūciņa Pepa. Dārza darbi. Pepa un Džordžs rotaļājas vecmāmiņas un vectētiņa mājā. Vectētiņ, ķer! Ķer! Kas tas? Dīns aus. Dinozaurs! Vectētiņ, ko tu dari? Es sēju šīs sēklas. Sēklas? Ko sēklas dara? Sēklas izaug par augiem. Es izroku nelielu bedri un ielieku sēklu tajā. Tad aizberu to ar zemi un aplaistu. Viss manā dārzā aug no mazām sēklām kā šīm. Pat lielā ābele? Jā. Šī mazā sēkla izaugs par mazu ābeli kā šī. Like this. Un mazā ābele izaugs par lielu ābeli kā šī. Like this. Auč! Un šajā ābolā ir vēl vairāk sēklu. Lai izaugtu vēl vairāk ābeļu. Tieši tā. Vectēv, vectēv! Es gribu iesēt sēklu. Vai gribi iesēt zemeņu sēklu? Jā, lūdzu. Šī sēkla izaugs par jauku zemeņu stādu. Vispirms izrots mazu bedri. Tad ielikšu sēklu un noklāšu to ar zemi. Vai man to aplaistīt? Nē, nē. Es gribu to aplaistīt. Labi, tagad gaidīsim, kamēr tā izaugs. Pepa un Džordžs gaida, kad sēkla izaugs. Tā neko nedara. Tev jābūt pacietīgai, Pepa. Tai vajadzēs ilgu laiku, lai izaugtu. Pepa, Džordžs, laiks doties mājās. Bet mēs gaidām, kad izaugs zemiņu stāds. Es gribēju zemiņu tēju. Neraizējies, Pepa. Kad nākamreiz ieradīsies, tad sēkla būs izaugusi stādā. Un mums būs zemenes. Jā. Nāc, Pepa. Atā, vectēv. Atā, zemene. Vectēvs pieskata Pepas zemeņu stādu. Pēc daudzām dienām vectēvs atklāja, ka izaudzis neliels augs. Ar katru dienu augs aug lielāks un lielāks. Vienu dienu vectēvs ierauga kaut ko īpašu. Zemenes! Vectēv, mēs esam atpakaļ! Pepa un Džordžs atgriezušies, lai rotaļātos. Vectēv, vectēv, vai mans augs izauga? Jā, paskaties! Zemenes! Paldies, vectēv! Vectēv, vai varam iesēt vēl kaut ko? Jā, tagad Džordžs varēs izvēlēties. Jā, izvēlies, Džordžs. Izvēlies burkānu. Vectēv, manuprāt, Džordžs grib audzēt burkānu. Džordžs, vai vēlies audzēt burkānu? Nē. Tad ko tu gribētu audzēt? Džordžs izdomājis, ko viņš vēlas audzēt. Dinosaurs. Džordžs vēlas audzēt dinozaura koku. Muļķīgais Džordžs. Dinozauri neaug kokos. Dinosaurs. Tulkoja Roberts Dreja, tekstu lasīja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions. Thank you.
Esmu cūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Cūciņa Pepa. Skolas uzvedums. Pepas bērnu dārzā tiks uzvesta luga. Sarkangalvīte. Hurā! Visiem bērniem ir lomas lugā. Viņiem jāapgūst savas lomas mājās. Pepa būs sarkangalvīte. Mamma uzšuvusi viņai tērpu. Tētis palīdz Pepai ar lomas apgūšanu. Labi, Pepa, kas tev jāsaka? Es esmu sarkangalvīte. Ļoti labi. Kas tālāk? Es apciemošu savu vecmāmiņu. Bravo, Pepa! Sunītis Denīss spēlēs lielo ļauno vilku. Viņa vectētiņš un mamma palīdz apgūt lomu. Es esmu lielais ļaunais vilks. Centies nesmieties, Denī. Bet tev vajadzētu būt nedaudz biedējošākam. Pamēģini tā, Denī. Es esmu lielais ļaunais vilks. Es jūs visus apēdīšu. Redzi? Jā, tas tiešām bija biedējoši. Ponijam Pedro uzticēta mednieka loma. Viņš glābs Pepu no lielā ļaunā vilka. Es esmu mednieks, un... Pedro ir nedaudz kautrīgs. Nē. Nē, tev jāsaka, es tevi aizbiedēšu, lielais ļaunais vilk. Ej prom, palaidnīgais vilk. Ļoti labi, Pedro. Zaķene Rebeka atveidos vecmāmiņu. Kas man jāsaka, mamu? Paskatīsimies. Uzveduma sākumā lielais ļaunais vilks tevi ieslēgs skapī. Tad pašās beigās mednieks tevi izglābs un tev jāsaka. Paldies! Paldies! Ļoti labi, Rebeka! Visi ieradušies skatīties bērnu dārza uzvedumu. Dāmas un kungi, laipni lūgti uzvedumā sarkangalvīte! Vispirms iepazīsimies ar aktieriem. Lūdzu, lūdzu! Aktieru labad beigsim fotografēt! Un tagad sākas uzvedums! Vecmāmiņa ir mājās. Bet kas tas par ciemiņu? Es esmu lielais ļaunais vilks. Lieliski, Denī! Ak vai, Denīs aizmirsis, kas viņam jāsaka. Vecmāmiņa, tev jāiet skapī. Ej skapī! Lielais ļaunais vilks izliekas par vecmāmiņu. Es esmu sarkangalvīte. Es apciemošu savu vecmāmiņu. Bravo, Pepa! Tēti, tu nedrīksti fotografēt. Piedod, Pepa. Turpini! Es apciemošu savu vecmāmiņu. Tu neizskaties kā mana vecmāmiņa. Kas tev par lielām acīm? Kas tev par lieliem zobiem? Tu neesi vecmāmiņa. Tu esi lielais ļaunais vilks. Palīgā, palīgā! Bet paskat, kas ieradies pēdējā mirklī. Mednieks Pedro. Palīgā, palīgā! Tieši laikā mednieks Pedro. Pedro ir nedaudz kautrīgs. Pedro, vai man tevi pavadīt? Jā, lūdzu. Tu esi ļoti palaidnīgs vilks. Es tevi izglābu, vecmāmiņ. Paldies! Bravo! Atkārtot! Bravo! Pedro, tu biji ļoti labs. Tu biji gandrīz tikpat labs, cik es. Tulkoja Roberts Dreja, tekstu lasīja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions.
Esmu cūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Cūciņa Pepa. Miegainā princese. Ir nakts. Pepa un Džordžs dodas gulēt. Ar labu nakti, Pepa un Džordžs. Mammu, tēti? Jā, Pepa? Man nenāk miegs. Vai varat nolasīt stāstu? Bet varbūt Džordžam nāk miegs un viņš negrib klausīties stāstu. Džordž, vai gribi dzirdēt stāstu? Saki jā. Labi, es izstāstīšu tikai vienu stāstu. Ja tētis jums izstāstīs stāstu, tad jums abiem jāapsola, ka pēc tam dosieties gulēt. Apsolām. Šķiet, ka izstāstīšu stāstu par miegaino princesi. Vai tas ir labs stāsts? Tas izklausās nedaudz garlaicīgs. Tas nav garlaicīgs, tas ir ļoti labs. Vai tajā ir arī maza princese? Pepa, ja turpināsi runāt, tad tētis nevarēs sākt stāstu. Piedod, mamma. Vai tajā stāstā ir maza princese, tēti? Jā, stāstā ir maza princese. Miegainā princese. Reiz sensenos laikos, kādā pilī dzīvoja maza princese. Un viņas vārds bija Miegainā princese. Tēti, kādēļ viņai bija tāds vārds? Es vēlāk paskaidrošu. Vai Miegainā princese bija skaista? Jā, viņa bija ļoti skaista. Viņai patika tīksmināties par sevi spogulī. Es esmu tik skaista. Kurš vēl dzīvoja pilī? Nu, pilī vēl dzīvoja mazais princis, karaliene mamma un karalis tētis. Tieši tā, viņi visi dzīvoja pilī. Vai karalim tētim bija liels vēders? Protams, ka ne. Viņš bija ļoti izskatīgs, gluži kā es. Katrā ziņā tur bija arī pūķis. Dinosaurs. Dinozaurs. Jā, jā, tas nebija pūķis, bet dinozaurs. Ārpus pils dzīvoja milzīgs, biedējošs dinozaurs. Ak vai, varbūt dinozaurs nemaz nebija tik biedējošs, tēti? Piedod, Džordž. Nē, dinozaurs bija ļoti maigs. Tas ēda daudz zāles. Tēti! Piedod, es attēloju dinozauru. Tēti, kādēļ princesi sauca par miegaino princesi? Tūlīt pateikšu. Redzat, saule norietēja, tad parādījās zvaigznes un mēnesis, un visi kļuva ļoti miegaini. Bet vismiegainākā no visām bija miegainā princese. Pepa, vai tu esi miegaina? Nē, tēti, es neesmu miegaina. Bet kāds cits gan? Džordž, mosties! Tu palaidīsi garām stāsta beigas. Pepai varbūt nenāk miegs, bet miegainajai princesei gan nāca. Viņa visu dienu bija par sevi tīksminājusies spogulī un nogurusi. Aiznesīšu tevi uz gultu. Ar labu nakti. Miegainā princese bija tik miegaina, ka bija ātri aizmigusi. Paldies par stāstu, karali tēti. Lūdzu, karaliene mamma. Un mūsu mazajam princim un princesei arī tas patika. Tulkoja Roberts Dreja, tekstu lasīja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions. A
esmu cūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Cūciņa Pepa. Smalko tērpu ballīte. Pepa un Džordžs rīko smalko tērpu ballīti. Viņi ielūguši visus draugus. Pepa tērpusies kā burvju princese. Un Džordžs ir tērpies kā dinozaurs. Dinsaus! Tur ir Pepas draugi. Saldumu kaķene Aitiņa Sūzija, sunītis Denīs, zaķene Rebeka un ponīs Pedro. Sūzija tērpusies savā medmāsas tērpā. Sveika, Sūzija! Sveicināti, cūciņas kungs! Man prieks, ka medmāsa beidzot ieradusies. Vai tikko ieradies no slimnīcas? Es neesmu īsta medmāsa. Es tikai izliekos. Ļoti labi! Ak, vai! Kas mums ir te? Es esmu pirāts! Kur ir mani dārgumi? Es esmu ragana. Es varu tevi pārvērst vardē. Nē! Es esmu klauns! Tas ir smieklīgi. Un kas tu esi, Rebeka? Es esmu burkāns. Fantastiski. Nāciet iekšā. Uz jums jau gaida burvju princese un dinozaurs. Sveicināti. Sveika, Pepa. Nē. Sveika, Sūzija. Es esmu princese Pepa. Tev jāpaklanās, lai runātu ar mani. Sveicināta, augstība. Es esmu medmāsa Sūzija. Atveriet muti un sakiet ā. Nē. Es esmu klauns. Izdari kaut ko smieklīgu. Rebeka, kādēļ tu esi tērpusies kā burkāns? Man patīk burkāni. Dinsaus. Biedējošs dinozaurs. Pepa sevi abrīno spogulī. Spoglīt, spoglīt pie sienas, kur ir visskaistākā no visām. Tu esi Pepa. Sveika, Pepa. Sveika, es esmu burvju princese. Es esmu ragana. Man ir burvju zizlis. Man arī ir burvju zizlis. Es varu tevi pārvērst par vardi. Un es tevi pārvērtīšu par vardi. Dinsaus. Ak vai, Džordžs nobijās no sava atspulga. Muļķīgais Džordžs, paskaties, tas esi tu spogulī. Bērni, laiks izlemt, kuram ir vislabākais tērps. Mums vajag tiesnesi. Es. Tā kā šī ir Pepas ballīte, varbūt viņai jābūt tiesnesei. Es esmu tiesnese. Tēti, kas ir tiesnese? Tiesnese izlemj, kuram ir vislabākais tērps. Lieliski. Pepa izlems, kuram ir vislabākais tērps. Sūzija, vai varu apskatīt tavu tērpu? Nē. Es esmu medmāsa Sūzija. Es visiem palīdzu. Ļoti labi, medmāsa Sūzija. Tagad Denīs. Es esmu pirāts. Kur ir mani dārgumi? Tagad kaķene. Es esmu ragana. Es varu tevi pārvērst par vardi. Es esmu burvju princese un varu tevi pārvērst par vardi. Bērni. Piedod, mamīt. Kurš ir nākamais? Es esmu klauns. Tas ir smieklīgi. Un Rebeka, es esmu burkāns. Jauki. Un mans mazais brālis Džordžs ir biedējošs dinozaurs. Visu tērpi ir ļoti labi. Tagad tev jāpasaka, kurš ir uzvarētājs. Jā, un uzvarētāja ir es. Pepa, tu nevari izvēlēties sevi. Tu esi tiesnese. Nevaru. Tev jāizvēlas kāds cits. Labi. Tad burkāns uzvar. Urā! Paldies! Pepai patīk smalko tērpu ballītes. Visiem patīk smalko tērpu ballītes. Tulkoja Roberts Dreja, tekstu lasīja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions.
esmu dzūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Dzūciņa Pepa. Dievo kāju kungs. Pepa rotaļājas ar savu leļu māju. Džordžs arī rotaļājas. Pepa rīko tējas ballīti leļu ģimenei. Nāc, Džordž, es būšu mamma un tētis. Tu būsi bērni. Bērni, tulīt būs tējas laiks, tādēļ jums jānomazgā rokas. Džordž liek leļas gultā. Ar labu nakti. Džordž, kādēļ tu liec bērnus gultā? Viņiem ir tējas ballīte. Džordžam patīk likt leļas gultā. Bērni, nekabējoties nākat lejā, vai nedabūsiet kūku? Džordž neklausās. Viņš ir pārāk aizrāvies ar leļu likšanu gultā. Džordž, ja gribi rotaļāties ar manu leļu māju, tad tev jāpalīdz ar tējas ballīti. Ņem, Džordž, tu vari piepildīt teikanu ar ūdeni. Bērni, nekabējoties nākat lejā. Mammu, mēs nākam! Džordžs piepildīs teikanu ar ūdeni. Džordžs izlietnē atradis zirnekli. Džordžs grib, lai zirneklis ir viņa draugs. Ak! Džordžam patīk zirneklis. Zirneklim patīk Džordžs. Pepai patīk rīkot tējas ballītes. Kur ir visi šokolādes cepumi, tēti? Vakardien vēl bija ļoti daudz. Piedod, mamu, es būšu visus apēdis. Palaidnīgs tētis. Džordžs liek zirnekli gultā. Ar labu, labu. Džordž, ko tu dari? Tev man jāpalīdz ar tējas ballīti. Palīgā! Palīgā! Tēti! Manā guļamistabā ir zirneklis! Es satraucies, Pepa! Lūdzu, tēti, aiznes to! Satraukumam nav pamata! Sveiks, Džordž! Vai tu redzēji zirnekli? Lūdzu, tēti, aiznes to! Nē, nav no tā jābaidās, Pepa! Zirnekļi ir ļoti mazi un tie neko nevar tev nodarīt! Bet nesatraucies, tētis to aiznesīs no guļamistabas. Viņš ir diezgan liels, vai ne? Es pasaukšu mammu. Mammu! Sveicināts, dievkāju kungs. Pepa jūtas nedaudz drosmīgāka. Viņam patīk manā leļu mājā. Sveicināti, bērni! Es dzirdēju, ka atradāt mazu zirneklīti. Es viņu aiznesīšu, lai varat spēlēties. Mammu! Viņa vārds ir Dievkāju kungs. Dievkāju kungs ir diezgan liels, vai ne? Pepai un Džordžam patīk zirneklis. Ar labu, labu. Džordžs liek zirnekli gultā. Nē, Džordž, viņš grib tēju. Viņš negrib gultā. Vai esi izsalcis, Dievkāju kungs? Vai gribi kūku? Pepa vairāk nebaidās no zirnekļa. Mamu, tēti, apsēžaties. Mēs visi iedzersim tēju ar Dievkāju kungu. Kurš grib tēju? Jā, lūdzu, es arī. Gardi! Pepai patīk rīkot tējas ballītes. Šeit būs tava Dievkāju kungs. Ko tu teici? Tu gribi sasveicināties ar manu tēti? Sveicināts, tēti. Tas nav nepieciešams. Ļauj Dievkāju kungam iedzert tēju. Tu taču nebaidies, tēti. Nē, nē, protams, ka nē. Lūdzu, netik tuvu. Pepai patīk Dievkāju kungs. Visiem patīk Dievkāju kungs. Tulkoja Roberts Dreja, tekstu lasīja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions.
Esmu cūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Cūciņa Pepa. Mūzikas instrumenti. Mamma un tētis tīrīja māju. Mēs ar mammu bērniņos atradām šo veco kasti. Vai kāds var uzminēt, kas tas ir? Nē. Tā ir pilna ar mūzikas instrumentiem. Tie ir nedaudz veci un putekļaini. Tā ir vijoli, ko spēlēju bērnībā. Mamu, vai vari paspēlēt vijoli? Es sen neesmu to spēlējusi. Lūdzu, mamu, lūdzu, uzspēlē. Cerams, ka neesmu aizmirsusi, kā... Bravo! Urā! Mamu, vai es varu paspēlēt vijoli? Turi to šādi. Jā, mamīt. Ak, vai šķiet tātai nav jāskan. Džordžs grib pamēģināt. George wants to try. Turi to šādi, Džordž. Tas arī neizklausās pareizi. Vijoli ir ļoti grūti spēlēt. Pepa, varbūt tev labāk veiksies ar šo skārda bungu? Paldies, tēti. Tas jau izklausās labāk. Pepai patīk spēlēt bungu. Jauki! Tas izklausās ļoti labi. Tas ir tēta vecais akordeons. Es to spēlēju mammai, kad iepazināmies. Ak, tēti, es atceros šo dziesmu. Džordžs arī grib spēlēt akordeonu. Vai esi drošs, Džordž? Akordeons ir diezgan sarežģīts. Džordž, akordeonu ir gandrīz tikpat grūti spēlēt kā manu bungu. Labi, Džordž. Varbūt Džordž ir nedaudz par mazu, lai spēlētu akordeonu. Tēti, kādi vēl instrumenti ir kastē? Vēl šis rags. Vai varu pamēģināt? Tas jāpūš ļoti spēcīgi. Tas neizklausās pareizi. Tas ir neiespējami. Šķiet, ka kādreiz to mācēju. Tas patiešām neizklausās pareizi. Varbūt tam vajag lielu un spēcīgu vīru kā mani. Tas arī neizklausās pareizi. Pepa ir taisnība, tas ir neiespējami. Tas nekas, tēti. Paliec pie akordeona. Tev tas padodas? Jā, man tas patiešām padodas, ja tā varētu teikt. Un es spēlēšu savu vijoli. Un es spēlēšu savu bungu. Mamma spēlē vijoli. Tēti spēlē akordeonu. Pepa spēlē bungu. Bet kādu instrumentu spēlēs Džordžs? Džordžs pūš ragu. Mamma un tētis nemācēja spēlēt ragu. Un pat es nemācēju to spēlēt. Bet Džordžs prot to spēlēt. Tulkoja Roberts Dreja, tekstu lasīja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions. Thank you.
Esmu cūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Cūciņa Pepa. Zobu feja. Pepa un Džordžs ēd savu mīļāko maltīti – spageti. Jūs gan esat skaļi. Pabeidzu! Beidzot būs klusums. Kas tas? Tas ir zobs! No kurienes tas uzradās? Pepa, varbūt tev vajadzētu paskatīties spogulī. Ak! Tas ir mans zobs! Tas izkrita! Nesatraucies, Pepa, tas ir tikai piena zobs. Tiem ir jāizkrīt. Vai man izaugs jauns mamma? Jā, Pepa, tas arī nozīmē to, ka zobu feja tevi apciemos. Zobu feja? Jā, zobu feja. Ja šovakar paliksi zobu zem spilvena, tad zobu feja tevi apciemos. Zobu feja paņems tavu zobu un zoba vietā atstās spīdīgu monētu. Kad izaugšu, es arī gribu būt zobu feja. Un kas tu gribētu būt, kad izaugsi, Džordžs? Dinosaurs. Dinosaurs. Pasteidzies, Džordžs, jāiet gulēt. Mēs negribam palaist garām zobu feju. Pirms gulēšanas Pepa un Džordžs mazgā savus zobus. Pepa, ko tu dari? Es mazgāju savu zobu, lai tas ir tīrs un jauks, kad zobu feja pēc tā ieradīsies. Pepa nevar sagaidīt, kad varēs doties gultā. Pepa liek savu zobu zem spilvena, lai zobu feja to varētu atrast. Ar labu naktī, Pepa un Džordžs. Ar labu naktī, mamma. Ar labu naktī, tēti. Ar labu naktī, manas mazās cūciņas. Džordž, es negulēšu. Paliksim nomodā un satiksim zobu feju. Tā zobu feja ļoti kavējas. Zobu fejai vajag ilgu laiku, lai ierastos. Kur ir tā zobu feja? Kas tā par skaņu? Vai tā ir zobu feja? Džordžs, vai tu dzirdi kaut ko? Ak, Džordžs! Skaņu rada Džordžs. Viņš ir tik noguris, ka aizmiga. Džordžam nepadodas palikt nomodā, bet man gan. Es palikšu nomodā un redzēšu zobu feju. Es negulēšu. Es... Zobu feja ir ieradusies. Bet Pepa ir aizmigusi. Sveika, Pepa. Vai vēlies iemainīt savu zobu pret šo monētu? Kas par jauku tīru zobu? Paldies, Pepa. Ar labu nakti, Pepa. Pepa, Džordžs, pienācis rīts. Mostieties. Ko? Es negulēju. Vai zobu feja tevi apciemoja? Nē. Paskatīsimies zem spilvena. Paskaties, Pepa. Zobu feja bija ieradusies un atstāja tev monētu. Hurā! Tu aizmigi vai ne? Varbūt aizmigi uz neilgu mirklī. Nākamreiz es palikšu nomodā un redzēšu zobu feju. Tulkoja Roberts Dreja, tekstu lasīja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions.
esmu dzūdziņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Dzūdziņa Pepa. Dzūdziņa vidū. Džordžs dārzā spēlējas ar savu bumbu. Pepa arī grib spēlēties. Džordžs, tu nepareizi dari. Tā jāķer bumba. Ne tā. Tā tu to dari. Pepa gan ir nekaunīga. Džordž, nāc atpakaļ. Tu mazā cūciņa. Varbūt Pepa kaitina Džordžu pārāk daudz. Pepa, vai tu kaitini Džordžu? Negluži, mammu. Es tikai mācīju viņam ķert bumbu. Tiešām? Es zinu rotaļu, ar kuru Džordžs iemācīsies ķert bumbu. Tā saucās cūciņa vidū. Pepa, tu paņem bumbu un stāvi tur. Un tu, Džordž, tu nostājies tur. Labi. Jums jāpamet bumba viens otram. Un man tā jāmēģina pārtvert. Es esmu cūciņa vidū. Mamma ir cūciņa vidū. Ķer, Džordž. Nenoķēru. Džordžs noķēris bumbu. Urā! Lieliski, Džordž. Tagad met bumbu Pepai. Mēģini vēlreiz. Mēģini vēlreiz. Džordž nevar aizmest bumbu garām mammai. Džordž, dod man bumbu. Muļķīgi, Džordž. Es arī tā varu. Pepa gribēja darīt to pašu, ko Džordž, bet viņa ir pārāk liela un iestrēga. Man ir bumba. Pepa, tagad tava kārta būt cūciņai vidū. Džordž, ķer! Urā! Noķēru! Džordž, tagad tu esi cūciņa! Džordž, ķer! Noķer bumbu, Džordž! Ķer, Džordž! Ķer, Džordž! Te būs bumba, Džordž! Ak, vai! Pepa, tev tā nevajadzētu kaitināt Džordžu. Piedod, Džordž. Kas te par troksni? Tēti, Džordž ir pārāk maziņš, lai spēlētu cūciņa vidū. Esmu drošs, ka viņš ir gana liels. Nē, nav. Paskaties. Noķer to, Džordž. Hurā! Tas nav godīgi. Ir gan? Es Džordžam tikai palīdzēju. Mamu, vai vari man palīdzēt? Protams, Pepa. Man, Džordž! Ķer, Džordž! Pepai patīk ķert bumbu. Džordžam patīk ķert bumbu. Visiem patīk ķert bumbu. Roberts Dreja, tekstu lasīja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions.
Esmu cūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Cūciņa Pepa. Pankūkas. Ir tējas laiks un mamma sagatavojusi pārsteigumu. Šodien ir pankūku diena. Pankūkas gardi! Man garšo pankūkas. Visiem garšo pankūkas. Es esmu eksperts pankūku griešanā. Atstāj to manā ziņā. Vai esi pārliecināts, tēti, iepriekšējā reizē tu kļuvi īgns, kad nometi pankūku uz zemes? Es nebiju īgns. Kaut kas nebija kārtībā ar pannu. Mamu, vai varam tev palīdzēt gatavot pankūkas, lūdzu? Jā, varat man palīdzēt uztaisīt mīklu. Vispirms jāieber bļodā milti. Tad jāpievieno ola. Tagad piens. Un tad viss jāsamaisa. Mamu, vai es varu pamaisīt? Protams, Pepa. Pepai patīk maisīt. Džordž arī grib maisīt. Nē, Džordž, tā. Labi, pietiks maisīt. Tagad apsēdieties pie galda, kamēr es cepu pankūkas. Mamma apgriezīs pankūkas. Urā! Tu varētu mest augstāk, mammu. Tu varēsi mums parādīt, kad griezīsi savu pankūku, tēti. Mamma uz Džordža pankūkas uzlīja nedaudz sīrupa. Gardi! Šī pankūka ir Pepai. Urā! Tu varētu to mest augstāk. Tu varēsi mums parādīt, kad griezīsi savu pankūku, tēti. Sīrupu, lūdzu. Ņem, gardī. Šī pankūka ir mammai. Urā! Tu joprojām nemetās pietiekami augstu, mammu. Nākamā pankūka būs tev, tēti. Varēsi mums parādīt, kā tas jādara. Gardi. Vai visi skatās? Lai labi apgrieztu pankūku, tā jāmet augstu gaisā. Viens, divi, trīs, aiziet! Muļķīgais tētis. Varbūt tas bija nedaudz par augstu. Žēl gan. Tā bija pēdējā pankūka. Noņemšanai nevajadzētu būt sarežģītai. Ak, vai? Tētis nevar aizsniegt pankūku. Nesatraucies, tēti. Šķiet, ka zinu, kā dabūt to lejā. Iesim augšā, bērni. Uz šo pusi. Ko mamma plāno darīt? Uz trīs mums visiem jāsāk lēkāt. Viens, divi, trīs, lecam! Ko viņi dara? Tas nostrādāja. Tagad arī tētim ir pankūka. Tētim uz galvas ir pankūka. Vai vēlies arī sīrupu, tēti? Jā, lūdzu. Viens, divi, trīs. Gardi. Tulkoja Roberts Dreija, tekstu lasīja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions. Ē,
esmu dzūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Dzūciņa Pepa. Pērkona negaiss. Ārā ir jauka saulaina diena. Pepa un Džordžs rīko pikniku. Te būs apelsīnu sula, Tedī. Kas jāsaka? Liels paldies, Pepa! Lūdzu, Tedī. Šeit būs apelsīnu sula, dinozaura kungs. Kas jāsaka? Lūdzu, dinozaura kungs. Vai Tedīs vai dinozaura kungs vēlas cepumu? Mēs neesam īpaši izsaukuši. Pepa ar Džordžu var ēst visus cepumus. Paldies, Tedī. Kas tā par savādu skaņu? Pepa, Džordž, ātri, nāciet iekšā. Mamu, ārā bija skaļa blīšķa skaņa. Tas bija pērkons, Pepa. Tas nozīmē, ka tuvojas pērkona negaiss un spēcīgas lietus gāzes. Ātri nāciet mājā, pirms sāk līt. Satraukumam nav pamata. Lietus vēl ir tālu. Debesis kļūst tumšākas un tumšākas. Tuvojas pērkona negaiss. Pepa, Džordž, vai ienesāt mājās savas rotaļlietas? Dinsaus. Labi, dinozaura kungs ir drošībā. Tedīs, es atstāju Tediju dārzā. Viņš izmirgs. Nesatraucies, Pepa, tētis izglābs Tediju. Labāk pasteidzies, tēti. Tūlīt sāks līt. Es labi pārzinu pērkona negaisus. Līdz lietum vēl ir tālu. Gluži kā domāju. Līdz lietum vēl ir tālu. Nabaga Tedīs, viņš ir izmircis. Jā, nabaga Tedīs, izžāvēsim viņu. Nabaga Tedīs. Viss kārtībā, Tedī, tagad esi izžuvis. Un kā ar nabaga tēti? Es arī esmu izmircis. Piedod, tēti, nožāvēsim arī tevi. Te būs, tēti. Tagad arī tu esi sauss. Ak! Lietus laužas mājā. Grīda paliek slapja. Ak vai, ko varam darīt, tēti? Nesatraucies. Tētis izmanto spaini, lai savāktu piles. Lieliski pastrādāji, tēti. Ļoti vienkārši. Ko? Ātri, atrod vēl vienu trauku. Lieliski, Pepa. Tas bija vienkārši. Mamīt, pērkona blīkšķi ir ļoti skaļi. Viss ir kārtībā, bērni, nebaidāties. Skaitīsim laiku starp zibeni un pērkonu. Jo lielāks skaitlis, jo tālāk ir pērkona negaiss. Viens, divi, trīs. Tās bija trīs. Viens, divi, trīs, četri, pieci. Tās bija pieci. Pērkona negaiss dodas prom. Pērkona negaiss ir beidzies. Hurā! Pērkona negaiss piepildīs dārzu ar dubļu peļķēm. Pepai patīk lēkāt pa dubļu peļķēm. Visiem patīk lēkāt pa dubļu peļķēm. Man patīk pērkona negaisi. Tie taisa dubļu peļķes. Tulkoja Roberts Dreja, tekstu lasīja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions.
esmu dzūdziņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Dzūdziņa Pepa. Tēta filmu kamera. Pastnieka Zebras kungs piegādā paciņu Pepas mājā. Paciņa jums, cūkas kungs. Paldies, Zebras kungs. Uzredzēšanos. Paskat, es tikko saņēmu paciņu. Vai kāds var uzminēt, kas tajā slēpjas? Dinsaurs. Ak, Džordž, tu vienmēr saki dinozaurs. Visos jautājumos. Paciņa ir pārāk maza, lai tajā būtu dinozaurs. Manuprāt, tā ir jauna rotaļlieta. Ļoti tuvu. Es zinu, kas tas ir. Tava jaunā kamera. Jauna tēta rotaļlieta. Tieši tā. Tā ir filmu kamera. Mēs ar to varam uzņemt filmas un skatīties tās televīzorā. Vai varu to izmēģināt? Tā ir nedaudz par sarežģītu bērniem. Pat man vajag izlasīt rokas grāmatu. Tas ir sarežģītāk nekā domāju. Aitiņas Sūzijas mammai ir filmu kamera. Viņa to ieslēdz šādi. Lieliski, Pepa! Paldies, ka iegādājāties filmu 3000. Es esmu gatava uzņemt jūsu pirmo filmu. Vai var izslēgt to balsi? Es īsti nezinu. Paldies, ka iegādājāties filmu 3000. Sūzijas kamerai vienkārši jānospiež šī poga, lai tā beigtu runāt. Paldies, ka iegādājāties. Tagad tā vairs nerunās. Lieliski, Pepa. Ko man filmēt pirmo? Filmē mani. Labi, Pepa. Sveiki, es esmu Pepa. Nāciet! Sveiki, es esmu Pepa. Vēlreiz! Labi! Sveiki, es esmu Pepa. Sveiki, es esmu Pepa. Vēlreiz! Varbūt mums vajadzētu nofilmēt kaut ko jaunu. Es zinu, tētis pametīs istabu un mēs uzņemsim filmu, ko viņam parādīt. Uz šo pusi. Tētim jāgaida virtuvē, kamēr mamma, Pepa un Džordž uzņem slepenu filmu. Nekāda skatīšanās, tēti. Mums visiem kaut kas jāizdara. Džordž, vai gribi sākt? Vai pabeidzāt? Vai varu redzēt filmu? Pabeidzām. Vari nākt. Džordž uzņēma filmu un arī Pepa. Vispirms noskatīsimies Džordža filmu. Dinsaus! Džordž spēlē dinozauru. Tas ir ļoti biedējošs dinozaurs. Ak vai, Džordž ir nobijies. Nebaidies, Džordž, tas nav īsts dinozaurs, tas esi tu. Dinsaus! Tagad noskatīsimies Pepas filmu. Kas tas ir domāts? Es esmu tētis. Skaidrs. Mans vēders ir ļoti liels, jo ēdu daudz cepumu. Mans vēders nav liels. Bet tev taisnība. Man garšo cepumi. Un jo vairāk tos ēd, jo lielāks kļūst tavs vēders. Labi, un kas ir tālāk? Tas ir mans brālis Džordž. Tā ir mana mamma. Tā esmu es. Un tas ir īstais tētis. Tulkoja Roberts Dreja, tekstu lasīja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions. Mama,
esmu cūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Cūciņa Pepa. Kempings. Pepa ar ģimeni dodas uz kempingu. Man patīk kempingi. Esam galā. Pepa, Džordž, šī ir telts, kur izmantoju savā bērnībā. Tēti, kā tu to pārvērtīsi teltī? Neuztraucies, Pepa. Es esmu kempinga eksperts. Mamu, uzliec telti uz mietiem, lūdzu. Lūdzu. Vienkārši. Ak, vai. Vai šie mietiņi ir vajadzīgi? Protams, aizmirsu par mietiņiem. Mietiņi notur telti gaisā. Tā. Telts ir diezgan maza. Man bērnībā pietika. Bet tagad tā izskatās diezgan maza. Tādēļ, ka esi paaudzies, kopš bija maz zēns, tēti. Un visvairāk audzis tavs vēders. Par vēderiem runājot, mums vajadzētu pagatavot vakariņas. Vispirms mums vajag savākt zarus ugunskuram. Pepa un Džordž palīdz tētim vākt zarus ugunskuram. Džordž, es savākšu zarus, un tu tos nesīsi. Labi, pietiks. Tas ir lielisks ugunskurs. Tagad es to aizdegšu. Šeit būs sērkociņi. Mums nevajag sērkociņus. Tēti, kā gan tu to aizdegsi bez sērkociņiem? Es iekuršu to vecmodīgā veidā. Es vienkārši berzēšu kopā šos zarus. Tētis berzē kopā divus zarus, lai iekurtu ugunskuru. Kur ir uguns, tēti? Tūlīt būs. Hurā! Ļoti vienkārši. Tagad varēsim sasildīt tomātu zupu. Paklausāties dabas skaņās. Kas tā par skaņu? Tā ir circeņu čirkstēšana. Kas tā par skaņu? Tā ir pūce. Paskaties, tur tā sēž. Un kas tā par skaņu? Es īsti nezinu. Tas ir tēta vēders. Mana vēdera kurkstēšana ir viena no labākajām dabas skaņām. Tas nozīmē, ka laiks ēst. Man garšo tomāta zupa. Man arī. Tā ir vēl viena tēta dabas skaņa. Ko? Nāciet, bērni, iesim teltī. Laiks doties gulēt. Mēs tur visi neiesim. Telts ir pārāk maza. Viss būs kārtībā. Dodieties iekšā. Pāvirzies tālāk, mamu. Tēti, tu esi pārāk liels teltī. Tas nekas. Es tāpat labāk guļu ārā. Ar labu nakti, tēti. Ar labu nakti, tēti. Ar labu nakti. Ar labu nakti. Mamma, Pepa un Džordžs guļ teltī. Tētis guļ ārā zem zvaigznēm. Man patīk kempings. Gulēšana svaigā gaisā ar zvaigznēm virs manis. Varbūt tā nebija tik laba doma. Pienācis rīts. Tēti, teltī bija jauki un silti. Ak, kur tētis? Tētis aizgājis. Nabaga tētis. Viņš noteikti bija izmircis un nosalis. Un kur tagad viņš ir aizgājis? Kas tā par skaņu? Izklausās pēc krākšanas. Tēti! Ko? Tēti, tu esi drošībā. Protams, kā esmu drošībā. Es esmu kempinga eksperts. Es gulēju mašīnā. Muļķīgais tētis. Man patīk kempings. Tulkoja Roberts Dreja, tekstu lasīja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions. Thank you.
esmu cūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Cūciņa Pepa. Rotaļlaukums. Pepa un Džordži ir rotaļlaukumā ar saviem draugiem. Saldumu kaķeni un Pedro ponija skāpelē pa vingrošanas sienu. Nē! Miau! Zaķene Rebeka un Aitiņa Sūzija, sunītis Denijs slidinās pa slidkalniņu. Pepa šūpojas šūpolēs. Mamu, iešūpo mani, lūdzu! Vai esi gatava? Jā, es gribu šūpoties patiešām augstu. Augstāk, mamu! Džordž arī grib šūpoties. Tagad tava kārta, Džordž. Turies! Es gribu šūpot Džordžu. Tikai esi maiga, Pepa. Jā, mamu. Turies, Džordž! Ak, vai! Pepa ir uzšūpojusi Džordžu pārāk augstu. Džordžs baidās no augstuma. Pepa, tu zini, ka Džordžs baidās no augstuma. Piedod, Džordž. Rotaļāsimies uz vingrošanas sienas. Sveika, Sūzija! Sveiks, Denī! Sveika, Pepa! Jūs nepareizi darāt. Šādi vajag šūpoties. Atkāpieties. Uzmanību, gatavību. Aiziet. Paskatāties uz mani. Es lidoju kā putns. Ak, vai, es netieku ārā. Pepa iesprūdus riepā. Tas nav smieklīgi. Tas izskatās nedaudz smieklīgi. Mēs tevi izvilksim. Pepas draugi palīdz viņai tikt ārā. Urā! Paldies jums! Džordž, vai gribi kāpelēt pa vingrošanas sienu? Vingrošanas siena ir diezgan augsta. Džordžam nepatīk atrasties tik augstu. Piedod, Džordž. Parotaļāsimies uz slidkalniņa. Jā, slidkalniņš. Pepai patīk slidkalniņš. Visiem patīk slidkalniņš. Mamu, tēti, skatāties uz mani. Uzmanību, gatavību, aiziet. Džordž arī grib slidināties pa slidkalniņu. Vai esi drošs, Džordž? Tas ir diezgan augsts. Labi, es tev palīdzēšu. Ak, vai, tas Džordžam ir nedaudz par augstu. Nesatraucies, Džordž. Noslidināsimies kopā ar tevi. Tēti, tu esi par lielu, lai pa to slidinātos. Nemuļķojies, Pepa. Es neesmu pārāk liels. Atkāpieties! Uzmanību, gatavību, aiziet! Tētis ir iestrēdzis. Tas nav smieklīgi. Tas izskatās ļoti smieklīgi, tēti. Šķiet, ka tas ir nedaudz smieklīgi. Mēs tevi nostumsim lejā. Tēta vēders ir gluži kā uzpūšamā pils. Džordžam patīk laikāt par tēta vēderu. Džordžs vairs nebaidās no augstuma. Tulkoja Roberts Dreja, tekstu lasīja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions. Ar
esmu cūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Cūciņa Pepa. Velosipēdi. Ārā ir jauka saulaina diena, un Pepa un Džordžs braukājas ar velosipēdiem. Tas ir labs ķirbis, tēti. Tētis ļoti lepojas ar savu ķirbi. Ķirbi ir vienīgā lieta, ko varu uzaudzēt. Droši vien tādēļ, ka man garšo ķirbi pīrāgs. Aiziet, Džordžs! Denija, Sūzija, Rebeka! Pepa un viņas draugi, sunītis Denijas, Aitiņa, Sūzija un Zaķiņa Rebeka, braukājas ar velosipēdiem. Džordžs brauc ar savu trīcriteni. Viņš brauc ļoti lēnām. Kurš pirmais pie tēta ķirbja? Ja sacentīsimies, tad mums jāuzmanās, jo nedrīkstam tajā ietriekties. Tētis būs ļoti bēdīgs, ja viņa ķirbim kaut kas notiks. Nesatraucies, Pepa! Sacentīsimies! Pepa ar draugiem sacenšās, kurš pirmais sasniegs tēta ķirbi. Klau uzmanīgāk ar ķirbi! Urā! Pepa, uzmanies! Tēta ķirbis! Piedod, tēti! Paskatieties uz Džordžu! Viņš brauc tik lēnu! Viņš vēl brauc ar mazuļu velosipēdu. Tev arī ir mazuļu velosipēds. Tev joprojām ir palīgriteņi. Es protu braukt bez palīgriteņiem. Es arī! Un es! Brauksim vēlreiz kalnā. Vai nāksi, Pepa? Nē, šķiet, ka palikšu tepat. Tad tiksimies vēlāk. A, tā. Pepa gribētu, ka viņas velosipēdam vairs nebūtu palīgriteņi. Tēti, es vairāk negribu palīgriteņus. Vai domā, ka varēsi pabraukt bez tiem? Jā. Labi, Pepa, noņemsim tos. Tētis noņem Pepas velosipēdam palīgriteņus. Vai tiešām gribi braukt bez palīgriteņiem? Jā! Tu vēl nekad to neesi darījusi? Es to varu! Es varu! Tas nav smieklīgi! Braukt bez palīgriteņiem nav viegli. Vai man tev palīdzēt, Pepa? Jā, lūdzu, tēti! Labi! Uzmanību, gatavību, aiziet! Nelaid mani vaļā, tēti! Nesatraucies, es turu tevi! Tev lieliski padodas, Pepa! Turi mani, tēti! Turpini griezt pedāļus! Pepa brauc pati bez palīgritiņiem! Tēti, tu palaidi mani vaļā! Tu jau labu laiku brauci bez manas palīdzības! Tiešām? Tev patiešām tas padodas? Jā! Es tev varu! Skatieties uz mani! Skatieties uz mani! Es protu braukt ar velosipēdu! Denī, Rebeka, Sūzija, paskatāties! Man vairs nevajag palīgriteņus! Skatāties uz mani! Kurš pirmais pie tēta ķirbja? Pepa, uzmanīgi ar manu ķirbi! Es uzvarēšu! Pepa neskatās, kur brauc! Ak, vai! Pepa sasitusi tēta ķirbi! Piedod, ka sasitu tavu ķirbi, tēti! Nesatraucies par ķirbi! Galvenais, ka tev viss kārtībā! Nākotnē tev gan jāskatās, kur tu brauc! Es apsolu, ka to darīšu! Labi! Tagad, kad ķirbis ir sasists, varēšu no tā taisīt ķirbju pīrāgu. Man garšo ķirbju pīrāgs. Un tā kā tēta ķirbis ir tik liels, ķirbju pīrāgs pietiks visiem. Tulkoja Roberts Dreja, tekstu lasīja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions. Thank you.
esmu cūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Cūciņa Pepa. Labākā draudzene. Pepa gaida uz savu labāko draudzeni Aitiņu Sūziju. Sveika, Sūzija! Sveika, Pepa! Sūzija ieradusies rotaļāties ar Pepu. Pepa mīl Sūziju. Sūzija mīl Pepu. Viņas ir labākās draudzenes. Pepa, kādēļ nedodaties rotaļāties uz savu istabu? Jā, mamīt. Džordžs arī grib rotaļāties. Pepai un Sūzijai patīk rotaļāties Pepas guļamistabā. Džordžam arī? Nē, Džordžs. Šī rotaļa ir tikai lielām meitenēm. Eji rotaļāties ar savām rotaļlietām. Pepa un Sūzija grib rotaļāties savā nodabā. Es esmu maza burvju princese. Es vicināšu savu burvju zizli. Un pārvērtīšu tevi vārdē. Džordžam nepatīk rotaļāties vienam. Džordžs arī grib rotaļāties. Nē, Džordžs. Es rotaļājos ar Sūziju. Tev jārotaļājās kaut kur citur. Džordžs grib rotaļāties ar Pepu. Savādāk viņš jūtas vientuļš. Džordžs, man nepieciešama palīdzība. Es gatavoju šokolādes cepumus. Kādam jāizlaiza bļoda? Džordžam patīk palīdzēt mammai gatavot cepumus. Bet viņam labāk patīk rotaļāties ar Pepu. Es gribu būt medmāsa. Es gribu būt daktere. Bet kurš būs slimnieks? Džordžs! Pepai un Sūzijai patīk spēlēt dakteres un medmāsas. Džordžam arī. Pepa klausās Džordža krūškurvi. Džordžs, tagad ievēl cēlpu un tagad paklepo. Šķiet, ka tava sirds ir nedaudz vaļīga. Es uzlikšu plāksteri. Atveriet muti, lūdzu. Sūzija mēra Džordža temperatūru. Ak, vai! Tu esi ļoti silts. Manuprāt, tev būs jāpaliek gultā uz 3 gadiem. Tētis ieradies pēc Džordža. Ak, nē! Kas noticis ar Džordžu? Neraizējies, tēt. Mēs tikai rotaļājamies. Džordžs ir mūsu pacients. Skaidrs. Vai pacients var pieņemt ciemiņus? Tikai uz īsu mirkli. Viņš var nogurt. Cepumi! Jā, tie ir Džordžam. Tās ir zāles, lai viņš justos labāk. Atvainojiet, daktere. Vai varat man palīdzēt? Man sāp vēders. Tas kut. Es dzirdu, kā tas kurkšķ. Šķiet, ka esi izsalcis, tēti. Šķiet, ka tad man vajadzēs daudz cepumu, lai es justos labāk. Un man! Un man! Un man! Nē! Tulkoja Roberts Reija, tekstu lasīja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions. Ā,
esmu cūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Cūciņa Pepa. Skolas svinības. Šodien skolas svinību diena. Pepai patīk apmeklēt svinības. Šeit ir Pepas draugi. Saldumu kaķene, Aitiņa Sūzija, Sunītis Denīs, Zaķene Rebeka un Ponijs Pedro. Sveiki! Sveika, Pepa! Man patīk skolas svinības. Man arī. Kas tev pie tām patīk vislabāk? Sejas krāsošana. Man patīk baloni. Man vislabāk patīk piepušamā pils. Man patīk viss. Ļoti laba izvēle, Pepa. Līdz vēlākam, Pepa. Līdz vēlākam. Džordž, kas tev patīk vislabāk? Dinsaus. Ak vai, Džordž, skolas svinībās nebūs neviena dinozaura. Varbūt varēsim tev atrast dinozaura balonu. Vai esi droši, ka viņiem ir dinozaura baloni, tēti? Esmu par to pārliecināts. Vai vispirms varam aiziet apkrāsot sejas? Protams. Zaķenes kundze nokrāsojusi Pepas draugus kā tīģerus. Lūdzu, Sūzija, tagad tu izskaties kā tīģeriene. Paldies, Zaķenes kundze. Man patīk tava seja, Sūzija. Vai tu esi kaķene? Nē. Es esmu tīģeriene. Nē. Pepa, vai vēlies, lai nokrāsoju tev seju? Jā, lūdzu. Vai varu būt zilonis? Ak, vai, es nezinu, kā uzkrāsot ziloni. Es protu uzkrāsot tīģerus. Jā, tīģeri, lūdzu. Lūdzu, Pepa, tagad tu esi tīģeriene. Tagad esmu tīģeriene. Džordž, kas tu gribētu būt? Dinsaus. Dinozaurs? Kā būtu ar tīģeri? Man padodas tīģeri. Esmu tīģeriene. Es arī. Tīģeri nesaka vau, vau. Kā tu zini? Jo tīģeri ir lieli kaķi. Es esmu kaķene. Vai vari mums iemācīt būt tīģeriem? Labi. Tīģeri lavās ļoti, ļoti lēnām. Un tad... Lec! Tīģeriem patīk sevi nomazgāt ar mēli. Bet vislabākais ir, kad tīģeri ir laimīgi. Viņi murrā. Sveicināti, bērni! Manu dieniņ, jūs visi esat tīģeri. Un es viņiem mācu būt īstiem tīģeriem. Ko jūs, mazie tīģerēni, gribat darīt tālāk? Dinsaus! Tieši tā! Mums jāatrod Džordžam dinozaura balons! Atradīsim jums visiem balonus! Hurā! Sveicināta Gazeles kundze, mēs gribētu balonus! Protams! Man ir daudz un dažādi! Vai varu dabūt ziloņa balonu, lūdzu? Lūdzu, Pepa! Vai varu dabūt ķengura balonu? Lauvu, lūdzu! Pērtiķi, lūdzu! Papagaili, lūdzu! Jā, man būs visiem! Un galvenais, mums vajag dinozaura balonu Džordžam. Ak, vai! Šķiet, ka man nav dinozauru baloni. Ak. Neraizējies, Džordž, man ir ideja. Vai varu palūgt divus garos balonus? Skatāties! Ko tētis dara ar baloniem? Tā, vai kāds var uzminēt, kas tas ir? Vai tas ir ķengurs? Nē, tas ir dinsaus. Tieši tā, dinozaurs. Tētis izveidojis dinozaura balonu. Dinsaus. Tagad uz piepūšamo pili. Pepai patīk lēkāt pa piepūšamo pili. Visiem patīk lēkāt pa piepūšamo pili. Šīs ir labākās skolas svinības vēsturē. Tulkoja Roberts Dreja, tekstu lasīja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions.
esmu cūciņa Pepa. Tas ir mans mazais brālis Džordžs. Tā ir mana mamma. Un tas ir mans tētis. Cūciņa Pepa. Mammas dzimšanas diena. Šodien ir mammas dzimšanas diena. Tētis pasniedz mammai brokastis gultā. Apsveicu dzimšanas dienā, mammu! Pepa un Džordžs uztaisījuši mammai dzimšanas dienas kārtiņu. Apsveicu dzimšanas dienā, mammu! Kas par jauku dzimšanas dienas pārsteigumu? Un tie vēl nav visi pārsteigumi. Izbaudi savas dzimšanas dienas brokastis. Nekur nesteidzies. Gardi! Ātri! Mums jāsagatavo viss pārējais. Tētis pagatavojas mammai dzimšanas dienas torti. Mums tikai jāuzliek sveces. Viena, divas. Es nāku. Mamma pabeigusi savas dzimšanas dienas brokastis. Mamma nāk. Ak, nē, mēs vēl neesam gatavi. Kas tur ir? Mamma, vai varu ienākt? Nē, nē, nē. Vai jūs darāt kaut ko slepenu? Nē, nekas nenotiek. Bet tu nevari šeit nākt. Skaidrs. Mamma, kādēļ neatvelc elpu dzīvojamā istabā? Tas izklausās jauki. Šodien taču ir tava dzimšanas diena. Labi, Pepa. Es zinu, kur ir dzīvojamā istaba. Šeit būs jauks žurnāls. Paldies, Pepa. Un te būs skaista mūzika. Paldies, Pepa. Mums vajag tikpat daudz sveču, cik mamma ir gadu. Viena, divas, trīs. Ak, vai? Mums nepietiks sveču. Tēti, cik gadu mammai paliek? Es iečukstēšu ausī. Patiešām daudz. Manuprāt, ar trīs svecēm pietiks. Mammas dzimšanas dienas kūka ir pabeigta. Urā! Mums tikai jāizpušķo dzīvojamā istabā. Sveika, mammu! Ak, te jūs esat. Man jau palika garlaicīgi. Mamu, vai gribi pastaigāties dārzā? Vai man ir izvēle? Nē. Tā, mami, lai tev jauka pastaiga. Mēs tevi pasauksim, kad varēsi nākt iekšā. Es biju aizmirsusi, cik daudz dzimšanas dienās jāstrādā. Tētis Pepa un Džordžs izpušķo dzīvojamo istabu. Tas ir jautri! Vecmāmiņa un vectētiņš arī ieradušies uz mammas dzimšanas dienu. Apsveicu dzimšanas dienā, mamma! Vai nenāks iekšā? Es vēl nedrīkstu. Tētis Pepa un Džordžs dara noslēpumainas lietas manā dzimšanas dienā. Cik jauki! Līdz vēlākam! Atā! Mamma, vai vēlies nākt iekšā? Labprāt! Aizveracis! Turi acis ciet, mammu! Viens, divi, trīs, atver acis! Apsveicam dzimšanas dienā, mammu! Kas par jauku pārsteigumu? Nopūt sveces un vēlies kaut ko! Mammu, mammu, atver savu dāvanu! Vai vari uzminēt, kas tas ir? Man nav ne mazākās nojausmas. Atver un paskaties! Tā ir skaista kleita! Tu esi skaista, mammu! Tagad tev tikai vajag iemeslu to uzvilkt. Kas ir tas? Divas biļetes uz teātri šovakar! Paldies! Mammai patīk iet uz teātri. Un mēs ar vecmāmiņu tikmēr pieskatīsim bērnus. Urā! Kas par lielisku dzimšanas dienu? Es esmu laimīgākā mamma pasaulē. Un visskaistākā. Tulkoja Roberts Dreja, tekstu lasīja Armands Berģis, ierakstīts skaņu studijā Marana Productions.